Tā Ogres pirmās vidusskolas pirmās A-klases izpildījumā izskatās džimbas īpašais sveiciens. Omalīgā džimbas mācības, kas notikušas visā plašajā Ogres nodā, māca bērniem par personisko drošību un rīcību bīstamās situācijās. Nedrīkst iet svešā mašīnā, kaut vai, ka viņš piedāvā daudz skončus. Džimbas drošības skola ir viens no pasākumiem bagātajā novada veselības veicināšanas programmā. Profilakses nolūkos darīts ir daudz, tomēr statistika par jauniešu bērnu un sabiedrības veselību kopumā joprojām nav iepriecinoša. Lai atbildētu uz jautājumu, kā veicināt veselību novadā, notikusi pirmā iedzīvotāja pašvaldības un dažādu organizāciju pārstāvju saruna. Veselības veicināšanas koordinātāja amats ir jau Ogrē 5 gadus. Patiesībā ir izdarīts ļoti daudz, ir bijusi sadarbība, ir bijuši dažādi pasākumi. Tas, ka Ogre jau ir kā veselīga pilsēta un mums jau ir, mums ir ļoti daudz iestrādes tam visam, lai tas attīstītos. Ogres pilsētas vēsture bijusi saistīta ar veselīgu dzīvesveidu. Seno kūrorta statusu, svaigā gaisa un upju tūmu šodien papildina sporta infrastruktūra un dažādi veselību veicinoši pasākumi. Turklāt netrūkst ideja arī nākotnei. Pasākumos vairāk jāiesaista šobrīd nedaudz piemirstie seniori un personas ar kustību traucējumiem. Vairāk aktivitāšu jārīko pagastos un jādomā, kā nodrošināt sporta inventāru. Tas ir reāls iespējas, ko mēs arī ar mūsu mazo, tā saucamo mazo projektiņu atbalstu, dažādām sabiedriskām organizācijām, kas šādā veidā starties uz mazajiem projektiem. Mēs arī varēsim atbalstīt sporta inventāru, lai veicinātu iedzīvotāju grupas, interesentu grupas, tieši vairāk sportot. Dažādos veidos gan ziemas periodā, kas ir slēpošana, gan, piemēram, vasaras periodā, nūjošana. Savulaik veselības ministries uzturētais veselības veicināšanas konsultants turpinās darbu ar Ogres noda pašvaldības atbalstu. Par spīti aizbildinājumiem ar laika vai naudas trūkumu noteicošais joprojām paliek cilvēciskais faktors. Lai gan notikušas pirmās sarunas par veselības veicināšanu, darboties un sportot, tā ir katra cilvēka atbildība par savu garīgo un fizisko labsajūtu. Mēs sākam arī izglītot sabiedrību, mēs tā kā vēršamies pie sabiedrības un aicinam arī sabiedrību iesaistīties, respektīvi Ogres iedzīvotājus. Tas ir pirmais pats galvenais, kad jāveicina šī sadarbība. Dats Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.